Tā, labvakar visiem. Mēs te tādā jaukā kompānijā Pagrapiņām konstatējām, ka mēs vairs nevaram veikt tiešsaistes zvanus WhatsAppā. Arī YouTube neizdevās pieslēgt tiešsaisti, tā kā palicis ir vecais labais triks ar Facebooku, ka mēs ierakstām Facebookā tiešsaistē un tad mēnešu laikā var skatīties Facebookā un pēc tam es lejuplādēju un tad var pievienot YouTube, lai kāds, kas meklē, lai gan mums YouTube ir tikai 56 abonētāji un nav ļoti skatīts šis kanāls, bet vismaz, lai paliek vēsturē visas mūsu lekcijas, jo Facebookā viņas nesaglabājās. Tātad mēs esam iegājuši klusajā nedēļā, mēs vēl te spriedām, vai klusajā nedēļā sarunas notiks, vai mēs paklusēsim, bet tā kā šodien ir trešdiena, mēs stāvam tieši uz sliekšņa, rīt sāksies 3 svētās dienas, ceturtdiena ar pēdējām vakariņām, piektdiena ar krustā sišanas dievkalpojumu un tad cauri sestdienas klusumam, tad mēs iesim uz augšām celšanās prieku. Šobrīd mēs tieši esam pēdējā nedēļā, tātad jau gavēņa beigas. Var apmēram jau katrs pie sevis var saprast, kā viņam šis gavēnis ir izdevies, vai ir izdevies īstenot kaut ko, vismaz kaut ko no tā, ko mēs esam apņēmušies. Pārsvarā jau gavēņa lielākā atziņa ir tā, ka mēs esam vāji un nespēcīgi cilvēki un nekādus lielus varoņdarbus mēs, diemžēl, veikt nevaram, bet tas arī māca mums pazemību. Jo, protams, skatoties uz lieliem svētajiem, kas ir gavējuši un gandarījuši, vai pāris dienas padzīvojot ar tā augsti uzliktu latiņu, mēs saprotam, ka mums nav dots, kas ir dots lielajiem svētajiem, ka Dievs dod katram savu mēru, un mēs nevaram sev mērīt pēc lielu svēto sasniegumiem. Dievs mūs arī pazīst un zina, uz ko mēs esam spējīgi, tā teikt, viņu būtu grūti pārsteigt arī ar mūsu grēkiem vai nespēku. Viņš jau tāpat mūs visus pazīst. Tādēļ iesim šajās lielajās dienās, šajā Kristus ciešanu noslēpumā ar tādu sirds pazemību, saprotot, ka mēs neesam ne dedzīgi, ne varonīgi, ka mēs esam vāji cilvēki. Varbūt klusajā nedēļā mums ir vērts beidzot apklust un beigt domāt par sevi un paskatīties, ko Dievs mums ir darījis šajā ciešanu laikā, kāda ir tā Dieva dāvana, vienkārši apklust šī noslēpuma priekšā. Es atradu varbūt noskaņai dažas Franciska lūkšanas, un tad runāsim mazliet tālāk. Visvarenais Dievs, lai cik necienīgi un grēcīgi mēs esam, lai arī neesam cienīgi tevi piesaukt, tomēr lūdzam, dari, lai mūsu kungs Jēzus Kristus, tavs mīļais dēls, kuru tu tik ļoti mīli, kopā ar svēto garu pats tev pateiktos par visu, kā tas patīk tev un kā tas patīk viņam, kurš tevi it visā iepriecina un ar kura starpniecību tu tik daudz esi darījis mūsu labā. Tavas mīlestības dēļ mēs lūdzam, lai arī Jēzus svētā māte un visi svētie, kas ir bijuši, kas būs un kas ir, tev pateicas par visu labo, kā tas patīk tev, visvarenais, dzīvais, mūžīgais un patiesais Dievs, un kā tas patīk tavam mīļajam dēlam, mūsu kungam Jēzum Kristum un svētajam garam mierinātājam, visos mūžu mūžos. Un visus, kas svētajā katoliskajā un apustuliskajā baznīcā vēlas kalpot kungam Dievam, visus priesterus, visus ordeņu brāļus un māsas, visus bērnus, zēnus un meitenes, nabagos un atstumtos strādniekus un zemniekus, visus uzticamos lājus, vīriešus un sievietes, bērnus un jauniešus, jaunos un vecos, spēcīgos un slimos, mazos un lielos, uzturi visus patiesā un dedzīgā ticībā un mērenībā, jo vienīgi tā mēs sasniegsim pestīšanu.
Tā, vēl varbūt atgriezīsimies pie Svētā Franciska sacītā. Man ļoti uzrunāja pagājušajā svētdienā, mieram tuvu bija priestera Māra Ozoliņa pārdomas, un es arī lasot vairāk, es atklāju, ka daudzi priesteri un svētie ir vilkuši paralēlis starp Golgātas kalnu un Morijas kalnu, kur vecā derībā lasām, kā Ābrahams upurēja savu dēlu, ka pastāv ļoti daudz līdzības, tāpēc es arī nolasīšu šos prediķi, kas mani ļoti uzrunāja. Arī tas, ka tas liek paskatīties ne tikai, kā mēs skatāmies uz Kristus krustu, bet bija viena ļoti skaista ikona, kur tā kā no augšpuses bija attēlots krusts. Tas ir kā tēvs redzēja savu dēlu, kā viņš skatījās ar kādām sāpēm uz to upuri. Tas ir, reizē mums vajag mainīt savu skatu punktu, lai ieraudzītu kaut ko mēs neesam pamanījuši. Tātad priesteris Māris Ozoliņš. Morijas kalns, kur Abrahamam bija jāupurē savus dēlus Īzaks, ir tieši Golgātas kalna priekštēls. Arī malka, ko Īzāks nesa uz saviem pleciem, mums iepriekš vēsta par Kristu, kurš pats nesa savu krustu, uz kura tika upurēts. Svētie raksti atgādina šo aizkustinošo brīdi. Abrahams paņēma malku sadedzināmajam upurim un uzlika to savam dēlam Īzakam. Pats paņēma rokā uguni un nazi, un viņi abi gāja kopā. Kad Īzāks vaicāja tēvam, kur tad ir upura jērs, Abrahams ticība atbildēja, ka Dievs pats par to parūpēsies. Šajā klusajā gājienā ir kāds ļoti sāpīgs brīdis, jo Īzaks pamazām sāk saprast, ka trūkstošais upura jērs būs viņš pats. Kad tēvs viņu sasēja uz altāra malkas, Īzaks pilnībā apzinājās sevi kā upura dāvanu. Šajā mirklī ne tēvs, ne dēls vēl nezināja, ka Dieva eņģelis pēdējā sekundē apturēs Ābrahama roku, un Īzāks tiks atdots tēvam dzīvs. Šis dēla gājiens līdzās tēvam spēcīgi atgādina Kristus uzkāpšanu Golgātā kopā ar savu tēvu. Mums ir jāatsakās no aplumā priekšstata, ka Kristus upuris uz Golgātas bija tikai barga izpirkuma maksa Dievam tēvam, it kā viņam būtu vajadzīgas asinis. Gluži pretēji, tēva sirds šajā notikumā bija tikpat saplosīta kā Ābrahama sirds. Paralēli ir acīm redzama, kad Dievs uzrunā Ābrahamu, viņš saka: ņem savu dēlu, savu vienīgo, to, kuru tava sirds mīl. Šis pats apzīmējums tiek lietots par Kristu Jordānas krastā, kad tēvs apliecina: šis ir mans mīļotais dēls. Tēvs tātad kāpj līdzās savam dēlam uz Golgātu, lai zināmā mērā tiktu upurēts kopā ar viņu. Šīs ciešās attiecības starp tēvu un dēlu vislielāko ciešanu brīdī ir mūsu meditācijas kodols. Tēvs nav tas, kurš pieprasa upuri, jo viņš ir pati žēlsirdība. Taču viņš ir arī tas, kuram jāatjauno taisnīgums, lai nevainība tiktu atbrīvota. Lai gan grēciniekiem tiek piedots, grēka sekas nekur nepazūd. Tās ir jāizdzēš ar vēl lielāku mīlestību, kas spēj kompensēt visas pasaules ļaunumu. Tāpēc Jānis Kristītājs sauc: redzi, Dieva dēls, kas nes pasaules grēku, Dieva jērs, kas nes pasaules grēku. Kristus uz saviem pleciem uzkrauja visu cilvēces vēstures smagumu, naidu, skaudību un mīlestības trūkumu, kas iznīcina mūsu dzīves vērtību. Tikai viņš ar savu bezgalīgo mīlestību spēj dzēst šīs sekas un mūs atbrīvot. Caur Ābrahama pieredzi Dievs mūs ieveda savu ciešanu sirdī, ļaujot saprast, ko viņš pats izjūt, kad mīļotais dēls uzņemas mūsu vainas.
lai šī atziņa mūs dziļi aizkustina. Kristus ir uzņēmies visu mūsu sāpi un ļaunprātību, lai mēs kļūtu brīvi. Tātad labi, ka mums ir dotas šīs 3 dienas, kurās mēs vēl koncentrēti varam pārdomāt to, kas mums varbūt ir šajā garajā gavēņa laikā, ko mēs neesam paspējuši, kas mums ir paskrējis garām. Rītdien mēs uzlūkosim Jēzu Ģedzemanas dārzā, un vismaz savā dzīvē es bieži esmu piedzīvojusi tādus brīžus, kad kaut kas ļoti smags nogrūst pār mani, vai ir kaut kādas ciešanas garīgas vai tumsa, un tad ir tāda sajūta, ka es tieku iemesta tajā Ģedzemanas dārzā ar visām asarām un asins sviedriem, un tas, kas man ir jāiemācās, kamēr es tikšu ārā no Ģedzemanas dārza, ir pieņemt Dieva gribu. Tā arī pateikt Dievam, ka tas ir pa smagu, ka es to nevēlos vai nevaru, bet beigās tik līdz tai nostājai, lai es savā sirdī varu pateikt, tomēr ne mana, bet tava griba, lai notiek. Tā cīņa varbūt ir īsāka vai garāka, bet kamēr mēs neesam pieņēmuši Dieva gribu, tikmēr mēs, varbūt kādās ciešanās iekšējās arī dzīvosim. Arī Franciskam mūža izskaņā bija tādas iekšējās cīņas par to, vai viņš ir pareizi darījis, vai viņš ir pareizi sapratis Dieva gribu, varbūt viņam bija kā vientuļniekam jādzīvo. Katram mums ir kādi brīži, tas varbūt arī nesasaucās ar lielo ceturtdienu, bet dzīvē ir tādi brīži, kad ir vienkārši jānometās uz ceļiem un jāsaprot, ka šis biķeris mums garām nepaies, tātad mums ir vienīgais, ko mēs varam darīt, mēs varam pieņemt Dieva gribu, uzticēties Dievam, jo tiešām Dievs negrib mūs speciāli mocīt vai kaut ko ļaunu mums darīt un nodarīt pāri. Viņš grib pašu labāko. Reizēm ir tā, kā teica tēvs Smelters, ka mums ir grūti, ka ir kādas ciešanas vai tumsa, kad viņš teica, ka Dievs pats mūs stumj cauri šauriem vārtiem, jo ir varbūt kāds ceļš, ko mēs paši labprātīgi nebūtu uzņēmušies, mēs būtu tur savā lepnībā iesprūduši vai aizgājuši uz otru pusi. Bet Dievs ir žēlīgs, viņš neļauj mums iet bojā, viņš vienkārši pats izstum mūs cauri tiem šaurajiem vārtiem. Tā kā es visus tiešām aicinu ļoti sekot līdzi šim lielo dienu visiem dievkalpojumiem, kas mums ir doti arī gan mieram tuvu, gan citur. Jūs varat atrast ļoti daudz spēcīgus tekstus, kas palīdz galvenais iet šajā klusumā un beidzot tad arī pārstāt domāt par sevi un saviem gavēņa sasniegumiem, paskatīties uz krustu, jo, ja nemaldos, bija svētais Francisks, kas bija teicis, ka nekādas grāmatas nav vajadzīgas, lūk ir krusts, un tur tu visu vari izlasīt, tu vari visu uzzināt par Dievu, par viņu mīlestību. Daudz arī runāt negribu, te ir, varbūt vēl kāds man bija fragments no svētā Franciska, man ļoti patika īsi un kodolīgi. Brāļi, mēs esam apsolījuši lielas lietas, bet vēl lielākas lietas ir apsolītas mums. Ievērosim pirmās un tieksimies pēc otrajām. Bauda ir īsa, sāpes mūžīgas. Ciešanas ir pārējošas, godība nebeidzama. Daudz ir aicināto, bet maz izredzēto. Par visiem ir samaksāts. Mani brāļi, kamēr mums ir laiks, darīsim labo. Tā tad īsumā arī tas, ko es šajā klusajā nedēļā gribēju pateikt, varbūt vairāk, bet reizēm labāk ir paklusēt,
ne ar savu gudrību mēs kaut ko par Dievu varam pateikt. Ir jābūt tā, ka mūsu dzīve liecina par Dievu. Un cik mūsos ir mīlestības un iecietības uz citiem cilvēkiem, ko mēs esam šajā gavēnī iemācījušies, varbūt iecietīgi skatīties uz cilvēkiem, kas mums nepatīk, kas mūs kaitina. Palikušas ir pēdējās dienas, tāpēc novēlu jums ar tīru un priecīgu sirdi sagaidīt priecīgos Kristus augšām celšanās svētkus un tiksimies tad jau, nevis augšām celšanās godībā, tiksimies pēc nedēļas. Miers un labums!